Sarkaņu pagasta saimniecībā poļveru kābolu ražas novākšana jau iet uz beigām. Lielākā daļa sārtveidžu glīti sarindoti kastēs jau sanesti pagrabā, kur atbilstošos gaisa, mitruma un temperatūras apstākļos tie glabāsies līdz pat pavasarim. Kā secina poļverkas saimnieks Ivars Svārpstons, šīs gads ieies vēsturē kā labs krūmeliņu un ābolu gads. Āboli ir, lai cik tas interesanti ir nebūtu, bet ir izskatīgāki, ir pat veselīgāki, nav kraupja šogad. Kaut arī lietains laiks bija, un laika apstākļi šovasar nelutināja, bet tās saules nemaz tik daudz nebija. Bet principā šogad tiešām ābola raža laba ir. To apliecina arī citi audzētāji, kā arī ābola pārstrādes cehs, kas Madonā darbojas jau kopš pirmskara gadiem. Tā īpašnieki stāsta, ka šobrīd spiestuvē esot pats karstākais darba laiks, kas kopumā rītot mēnesi vai pusotru. Šogad ir laba raža, bet katru gadu arī, ja nav ražas, cilvēki atrod tos ābolus un no pļaviņām, pat no Jēkabpils, no Rīgas dažreiz ved. Tā kā darbs katru gadu jau. Kā stāsta audzētāji, tieši saulīta dienā un dzestrums naktī ir noteicošais kvalitatīvai ražai, kas Latvijas apstākļos lielākoties tiek nodrošināts. Dienas un nakts temperatūras starpība pats svarīgākais, kas nosaka augļa pat kvalitāti, tā ir smarža, tā ir garša. Jo Spānijas zeme ne viņa smaržo, ne viņa ir tur tā garša ir tāda, jo tur visu laiku karsts. Patiesu gandarījumu sniegus arī krūmeliņu raža, jo lai arī šī oga ir gana kaprīza un kopšanā darbietilpīga, tās vērtība atsverot pūles. Varbūt nav viņa tik vērtīga kā smilkšķēršķi, kur ir, nu tiešām ir, tur ir visa Mendeļejeva tabula ir ar visādām labām lietām, bet katrā ziņā krūmmelne ir arī viena no vērtīgākām ogām, lai gan Anglijas uzskata, ka nav nekā vērtīgāka pūpeni. Taču Latvijā upene neesot vairs tik pieprasīta, tādēļ savulaik teju pushektāru lielais lauks samazināts, kā vietā nākusi jauna aizraušanās 25 šķirņu vīnogas. Bet pamatā saimniecībā dominē gadu gadiem esošā vērtība ābeles. Kopš savulaik slavenās iedzēnu dārzniecības privatizācijas, teju 20 gadus Svārpstonu ģimenē dzīvoja selekcionārs Zinātņu akadēmijas goda doktors un trīzvaigžņu ordeņa kavalieris Rudolfs Dumbravs. Šovasar selekcionārs devies mūžības ceļā, taču viņa veikuma apliecina teju 30 ābeļu šķirnes, no kurām lielākā daļa aug arī poļvarkā, to starp kolonābeles. Ļoti garšīgi, ļoti skaisti āboli. Nu, varbūt viņiem praktiski dekoratīvā nozīme, tā varētu teikt, jo tā ābola nav daudz, bet toties nu, viņi izskatīgi un garšīgi ir. Poļvarkas dārzos aug tikai tās šķirnes, kas garšo pašiem saimniekiem. Laikam ejot sapratuši, ka ražas novākšana, augļu normēšana un vainaga veidošana daudz ērtāk ir audzējot punturītes un puspundures. Vienīgi tas, kad, protams, pundurēm un puspundurēm tas mūžs nav tik ilgs kā lielā auguma. Ja lielā auguma jau ābeles var pat 100 gadus būt, nu tā puspundurēm zinātnieki saka, ka apmēram 20 gadu. Lai arī stādaudzēšanas apjoms poļvarkā ir krietni samazinājies, tūdaļ sāksies aktīvais stādu tirgošanas laiks. Novērtējot kvalitāti pircēju ceļu, saimniecība aleži atrod arī paši. Manī mājās jau vairāk sābils no šīs audzētavas, jā, un it kā man viņas pilnībā apmierina, un vienīgi es žēl, ka tie zvēri, kas staigā riņķī, un kuri ļoti daudz mums Madonā, jā, tie, diemžēl, taisa postu, jā, un tas, kas nav piesek, tas ir, diemžēl, pa galam un tad jābūt sakalciemos. Ar kādī stāsta, ka stādaudzētāju piedāvājums ir plašs, taču poļvarkas stādi izceļoties ar īpašu izturību un baudāmiem augļiem. Šī vieta it kā tā iepatikās, it kā garšīga ābola. Mēs te sākām tās svecas ābolas, tur tādu sveču turīšu, tā kā tās iepirkām, jā. Un kā tad augi? Nu, ļoti labi, bet mums ir vēl maziņas pavisam, jā. Ne, bet īpīmi ābolu nogaršot un ļoti garšīgi un paldies saimniekam. Ceļu Svārpstonu mājām atrod arī ābolu pircēji. Ar gandarījumu Ivars stāsta, ka vairāk kā 15 gadus dārzos netiek lietota nekāda veida ķīmija. Tas, protams, ietekmē ražu un jārēķinās arī ar dažādiem kaitēkļiem un slimībām. Taču neraugoties ne uz ko, raža ir laba un ekoloģiski tīra, tādēļ laikus un pareizi tā esot arī jānovāc. Kā māca saimnieks Ivars, līdz ko ābola sēkliņa sāk brūnēt, laiks ražas novākšanai ir klāt.